Sveicināti! Latvijas izlasē pienākušas izšķirošās cīņas par iekļūšanu ceturdaļfinālā. Šokar ir mani sporta studijas sadaļā Oskars Cibuļškis. Sveiki! Sveiki! Oskar, tevprāt, kā izrādējas Latvijai šīs pirmās pietas spēles? Nu, teikšu tā, ka mani pārsteidz ļoti patīkamā veidā. Mūsēji vinnēja gan Somus, gan nospēlēja ļoti labi pret vāciešiem, pēc tam amerikāņus vinnēja Kazahstānu. Es domāju, tas ir vairāk, ko jebkurš mūsu fans gaidīja, bet noteikti, ka visi cerēja iekšā, ka mūsēji varētu arī vinnēt gan Ameriku, gan Somu. Tā kā, tagad mēs tālāk skatīsimies, kā būs pret Baltkrieviem, cerams arī, ka vinnēs. Tavuprāt, kādas nianses ievies spēle pret Krieviju, jo tā bija ļoti asa spēle un tika arī zaudēts viens no mūsu vadošajiem uzbrucējiem, Zemgus Girgensons? Nu, es domāju, ka mūsējie šodien pret Baltkrieviem varētu sākt arī agresīvāk, varbūt nedaudz. Nu, tas, ka zaudējām Girgensonu, tas noteikti tāds kā mīnus, bet mums tur visi čaļi ir spēcīgi aizbraukuši un es nedomāju, ka Zemgusu mēs tā ļoti jutīsim. Kad mums izskatās, protams, mums ir viens no līderiem, viņš... Redzēsim, kā būs. To grūti prognozēt tagad. Jā. Šodien pret Baltkrieviju, rītdien pret Šveici un labākajā gadījumā mēs esam otrajā vietā, bet sliktākais scenārijs mums ļaus palikt tikai 11. 12. Vietā kopvērtējumā. Vai tavuprāt šobrīd izlases izjūtas spiedienu, jo katra nākamā spēle var mūs atsviest atpakaļ? Nu, jācer tikai un vienīgi uz to labāko iznākumu, un šodien mums tas visiem jāatbalsta un jācer, ka mums tajā vinnēs. Spiediens, protams, arī Baltkrieviem ir spiediens, arī mums ir spiediens, un noteikti būs sākums spēlē ļoti nervos, un visi meklēs kļūdus, pretinieki kļūdus, gaidīsim, meklēsim. Tā kā, jūs jāfono līdzi un jātur īkši pa mūsēm, lai mazāk kļūdās un izmanto savas iespējas. Baltkrieviem arī līdzīga situācija, turklāt viņi ir mainieki, regulāri apmeklē vairāk pat 1000 viņu spēles. Mainieki varētu viņiem palīdzēt šajā spēlē vairāk nekā mums? Nu, noteikti mainiekiem ir plus tas, ka viņi spēlē savās mājās, bet cik es esmu lasījis ziņās un tā, un mūsēji fani tur arī ir ļoti daudz, un es domāju, ka mūsējos būs ļoti liels atbalsts, un tas varbūt arī neietekmē spēles iznākumu. Kam būtu jāpievērš lielākā vērība Latvijas izlases izpildījumā, lai šo spēli mēs noslēgtu uz pozitīvu rezultātu? Noteikti, ka mums ir spēks spēle, varbūt jāspēlē vairāk. Un galvenais vinnēt divciņas un ripulu video zonā nezaudēt. Tās tādas lietas, kas ir katru spēli jāievēro. Ja mēs skatāmies spēles, kad mēs zaudējam vārtu, tas tieši arī ir no video zonas, ka mēs zaudējam. Un, nu, šodien es ceru, ka mūsēji būs noskaņojušies, un es domāju, ka teciņi būs noskaņojuši komandu tā, ka mēs iesim pēc uzvaras. Šodien vārtos būs Edgars Masvaļķis. Līdz šim ļoti stabili aizvadījis visas spēles. Vai šokar viņš varētu tikt galā ar Baltkrievu ofensīvu? Nu, es domāju, ka noteikti Edgars ir ļoti pieredzējis vārtsargs un viņš noteikti var nospēlēt ļoti augstā līmenī un es domāju, ka mēs šodien visi no to arī gaidam. Cīņa jau varētu izvērsties jau no pirmajām minūtēm Baltkrievas spiediena rezultātā vai tomēr mums ir iespējas savu spēli uzspiest? Nu, es noteikti domāju, ka mēs neesam tāda vājākā komanda šajā divciņā, un es domāju, ka mēs varam arī sākt ar savu spēles spiedienu. Nu, redzēsim, ko treneris izdomāja, citreiz arī labāk no aizsardzības sākt un gaidīt uz pretinieku kļūdām. Tā kā, grūti teikt, tas ir atkarīgs, ko treneris būs spēlētājiem teicis pirms spēles, kā rīkoties. Kāds būs tas plāns, ko treneris tikai zina. Komanda, jau komanda arī zina. Gan Miķels Rēlis, gan Miks Indrišs ir uzņēmuši labu ritmu. Kā viņiem šokar varētu veikties? Miķels, principā jau grūti pateikt, kurš nav labu ritmu uzņēmis. Arī Artūrs Kulde ir labu ritmu uzņēmis, arī Kristaps Sotnieks un tāpatās arī Daugavas ķēniņš. Mūsēji, kā jau teicu, visi spēlē augstās komandās, liels lomas katrs savā komandā. Mums ir laba komanda, es domāju, ka būs viss kārtība. Runājot par komandas atmosfēru, vai esi sazinājies ar puišiem izlasē un viņi pastāstīšu, kā varbūt šobrīd tur jūtās? Jā, es ar Andri Džeriņu biju runājis pirms tam un teicu, ka visi kārtībā emocijas ir augstas un visi ir pacelētā sajūtā. Sūdzējās par pārtiku, nedaudz pārtiku, tur Baltkrievijā pieviņa, kā jau minēju pirms tam četrinēzi, bet internetā bija Čehi un Slovāki, laikam bija ar vēdera vīrusiem kaut kas. Mūsējiem kaut kas līdzīgs aresot bijis. Bet tā, vispār emocijas labas un čempionāts augsts noorganizēts un visi apmierināti. Latvieši arī visi cits valsts apmierināti. Jā. Tavuprāt, kā varētu šodien noslēgties spēli?
nu, kā jau es teicu, es ceru tikai pēc uzvaras. Mums, mēs nav ko gaidīt to pret spēli pret Šveici. Mums šodien jāiet laukumā un jāvinnē. Tā kā, man, es domāju, ka uzvaras. Labi, paldies, paskat.